Pagājušā novembra vispopulārākais video sižets bija pa Patrija 666. Šim video sižetam ir ļoti dzīvīga komentāru nodaļa. Un šai komentāru nodaļā citu komentētāju starpā ar zināmu aktivitāti izcēlās kāds Matrix Bērziņš. Viņš nebija gluži sajūsmā par videoklipu un sāka samērā kaislīgu debati. Šīs debates laikā viņš sāka uzslavēt Egilu Levitu, paziņot, ka Egils Levits ir 90. Gadu sākumā kā tieslietu ministrs ļoti forši strādājis un ka viņš tiešām ir ļoti daudz izdarījis priekš Latvijas un ļoti, ļoti rietumnieciski domājoši nostājies pret krievu ietekmi. Šāds apgalvojums gan ir izteikti stulbs un vienkārši apklams, jo Levits izdarīja ļoti daudz, lai pēc iespējas lielāks Krievijas armijas kontingents varētu palikt šeit. Vēl sāpīgāk bija līguma norma par tā sauktajiem militāriem pensionāriem. Latvija piekrita atstāt šeit uz dzīvi vairāk kā 22 tūkstošus atvaļināto krievu virsnieku un viņu ģimenes kopā pie 100 tūkstošiem personu. Vēlāk atklājās, ka vēl vairāki tūkstoši krāpnieku šeit palikuši ar viltotiem dokumentiem. Vārds pensionāri izklausās pūkai nevainīgs, kaut patiesībā no padomju armijas varēja atvaļināties jau ap 40 gadu vecumu. Šie nepilsoņi vēl gadu desmitiem būs kā bumba ar laika degli mūsu sašķeltajā tautā. Tieši kā tieslietu ministrs, viņš radīja likumtekstus, kuri ļauj milzīgam skaitam krievu militāristu vienkārši demobilizēties. Un arī daudzi militāristi, kuri bija pamatuši aktīvo dienestu, varēja palikt Latvijā. Tā nu dien bija ļoti aktīva PSRS politika, ka viņi mērķtiecīgi tika ievesti Latvijā. Tieši virsnieki pēc atvaļināšanās, kaut arī viņi varbūt bija dienējuši kaut kur citur Krievijā, gana bieži varēja pārvākties uz Latviju. Latvijā tik tiešām tika sistemātiski izveidota samērā liela padomju virsnieku un bijušo virsnieku populācija. Krievijas prasība atstāt pensionārs bija kategoriska. Labdarība pret tautiešiem? Jaunā Krievijas ārpolitikas koncepcija paredzēja, cik vien iespējams, paturēt krievvalodīgos iedzīvotājus bijušajās padomju republikās, jeb tās augtajās tuvajās ārzemēs, jo tur viņiem jākalpo par atbilstošu iedarbības sviru ilgstošai perspektīvai. Politikas vērotāji atzīst, ka tieši šī Krievijas svira Ukrainai atņēma Krimu. Un Egils Levits darīja ļoti daudz, lai šī populācija arī paliktu Latvijā. Tā kā, nu, Matrix Bērziņa izteikumi saistībā ar Egila Levita kolosālajiem sasniegumiem un veikumiem esot tieslietu ministra amatā liecina par ļoti zemu intelekta līmeni, par ļoti izteiktu neizglītotību un vienkārši neatbilst realitātei. Latvijā ir gana daudzas militārās pilsētiņas un atliek vienus turien aizbraukt un paskatīties, kādā valodā tie cilvēki tur runā, lai redzētu, ka šīs militāristu ģimenes nav nekur aizbraukušas. Viņas vēl ar vienu ir uz vietas.